Es sveicināti cienījamie klātesošie, sveicināti skaļinieces, sveicināti lieliski mūziķi. Sveiciens ir vienam šajā mums visiem tik nozīmīgajā svētku dienā. 4. Maijs, 27 gadus jau mūsu mīlā Latvija ir neatkarība. 25 gadus Liepāja, 25 gadus atpakaļ Liepāja ieguva kādu skaistu vienību. Ai, skaistas vārds, mērķinē. Šodien Liepāja muteļo, visu Latviju muteļo, jo šodien stāda ozolus Latvijas simtgadē par godu. Šī diena ir tā diena, kad mēs visi sākam dzīvot Latvijas simtgades zīmē. Un Liepājā daudz ļaužu, šodien patiešām ļoti daudz ļaužu, bija visur. Gan militārajā parādē, kas ir unikāls notikums arī Liepājā šodien, gan orientējas Liepājas pēdas Liepājā. Šodien tūkstošiem cilvēku dodas pa Liepāju, lai baudītu pilsētu, lai paldies jums, kur esat šeit, lai baudītu, ko ar aie, kur rīko jubilejas koncertu. Jūs dzirdējāt, ka rīks ārkārtīgi skaistis mums visiem tuvu dziesmas. Pēdējā trešā es ceru, ka kļūs tuva, jo tā ir mūsu Liepājas komponista Andra Kontauda veltījums, ko ir Maija, un šīs dziesmas pirmās piņākas. Aplauz autoram! Aplauz autoram! Komponists ir tiešām derīgs, pret ko meklējam, jo ir veltījis nevienu vienu dziesmu viņā. Un šis koncerts ar tādu zīmību nosaukumu vētras pusumā, bet Gunta Vite šo moto koncertam ir darusi tādu. Mīlestība nekad nebeidzas, jo kā Gunta uzskata, kā mīlestība pret bērniem, pret ģimeni, pret Latviju, pret mūsu tēvu zemi, tas ir pats būtiskākais. Un tādēļ ar mīlestību, lai skan arī nākamā dziesmu, ko izpildu kursāju. Lūdzu. Labestīga, labvēlīga, nu kā savādāk,
liepājniece, komponiste, Selga Mence. Un šobrīd jūs uzmanībai Selgas Mences skaņdarbs, kas ir radīts īpaši Kori Marijam, pirmatskaņojums, Olafa Gūtmeņa vārdi, kantātei četras daļas. Es dzīvoju starp ezeru un jūru, otrā daļa – mierinājums, trešā daļa – dziesmas aizmigšana, un ceturtā daļa – es dzīvoju starp ezeru un jūru. Es dzīvoju starp ezeru un jūru, starp klusumu un vētras ūdeņiem, gan saules mirgu, dzelmi, elpu sūru, kā varavīkse, padzeru no tiem. Un to mīlestību stīpienas vismus Belšavits dzēja otrajā un trešajā daļā. Thank you.
veidiem dzīves notikumos, aicinu šeit muzikoloģi Aini Engelmani uz Aini. Nu, vienojamies
tas būs pamatos. Nu, viss notiek. Mācieši stāvēja kājās, un mēs dziedājām, un mēs spēlējām, un viss bija labi. Tā kā tāds ļoti jauks un brīnišķīgs atmiņas. Bet, ko mēs jau esam tā kā pieraduši pie tiem startautiskajiem konkursiem. Kāds tos, nu jā, tas jau skaidrs. Un pats pēdējais konkurss, te par blakus, lai pētās tas šķinkusa, kura konkurss, kur mētājs atgriezās ar sudrabu diplomu. Tā ir viena lieta, bet daudz sarežģītāk ir sev pierādīt Latvijā, dziesmas vērkos, konkursos, kur notiek ļoti bežēlīga cīņa, kuru pargos, un kur burtiski starpība ir ārkārtīgi minimāla. Bet viss tas, protams, prasa rūpīgu darbu, un jaunās dāmas, protams, viņām ir ģimenes, viņām ir bērni, kuri kādreiz mēdz slimot, viņām ir vīri, kuri puks, kad atkal tu neesi atkal pie uz to mēģinājumu. Bet atcīmēt, man teikt, tāds brīnišķīgs mikroklimats, jo ja dziedātāji pēc kādu atkal atnāk, viņai ir piezīt bērniš, un viņi tomēr nav uz to mēģināt, tad šeit ir tas īstais radošais darbs, un, protams, visu izšķirt dirģēt personību, man varēja piepist, un man patīk, ka Bunta arī mēģina muzikā daudz, iet daudz dziļākos slāņos, un ne tikai tās mods, kas tur ir uzrakstīts, kur ir doma par stīlu, par noskaņu, un es tikai atbrīnoju Buntu, ka viņa prot saņemt ciešā tūrē, tad, kad vajag mobilizēt šo kori, un ar stingriem vārdiem, varbūt ar mīļiem vārdiem, visus pacelt tādā mūzikas elpā. Un gribu nobērt ar vēlēju, protams, tā turpināt, lai nezūt tas mūzikas mīlestība, lai jums visām veselība, lai būtu tā izturība, tātad uz priekšu nākošajiem 50 gadiem. Noteikti ragošu izturību un spēku nākotnē.
kā jūs visi jau redzējāt, sākumā arī šoreiz mūsu lieliskās dāmas svētībājā ir iepušies lieliski kungi, ar kuriem, nu, es domāju, mēnes paši kādā brīdī, vēl jau pastāstīs, cik tad gadu sen draudzība ar šo kori iepoļumā ir, kur viņi bijuši kopā, vai kā saka, kur tik mēs neesam bijuši. Jūs esat bijuši kaut kur kopā, man ir fiksēts, ka tā kā Ķīnā jūs esat satikušies. Nu, par to, lai vēsturnieki, bet šobrīd tātad jūs visus un arī sieviešu kori ārīsveids, Rīgas tehniskās universitātes, Rīga kori gabrāmas, mākslinieckais vadītājs, Ivārs Cīkus, diriģents Rikārs Rudzīgs un koncertmeistars Sabrīna Ārenda. Atzīmšanu. Šī dziesma īstenībā arī bija veltījums faktiski Latvijai. Šī ir Jāzepa Vītola pati pēdējā dziesma, ko viņš uzrakstīja un iedeva Robertam Zuikam un pēc trijām stundām aizgāja. Tā ir ļoti nozīmīga dziesma mums visiem vīrkoriem un Latvijai. Turpinājumā Pēters Barisovs celies. Thank you.
Dievs mūža varam, mēs laikumiem, laikiem garām, ar vienu dzīvā strāvē daudz, kā sēļu vietas un ļauja, kā neiz daugavam un gauja, lai Latvija nerīst spēka augt. Lai tu mums Dievs, ka mēs šo laiku ar sviedriem un ar darbu laiku pār visiem laikiem ceram tā, lai audzes, kas reiz atšais laukos, mūs pieminētu vārdos jaukos un pateicībā saunēm. Turpinājumā skandarbs, kurš ir rakstīts tieši Korim Gaudiamus, 55. Jubilejas sakarā, bet faktiski saturiski, tas ir aktuāls visiem Latvijas koriem, jo visi Latvijas kori un arī līdzdzīvotāji šobrīd jau dzīvo jau 100 dziesmu svētku elpā, un smaržā un nulekā ir beigušās Latvijā koru skatas, un viss ir saporsti, safrizēti dziesmā. Un nākamā dziesma ir tieši par to brīnišķīgu Ojāru vācēšu dzeju, kad dziesmu gājiens iet pa manas Rīgas ielām, tad katra iela liela šķiet un katrs laukums lielāks. Andris Gailis, Ojārs vācēts, kad gājiens?
arī rodāsim kaut kad tādā, lai nav visiem pilnu garstāvokļi. Dziesmīgi, ko starp citu jūs ziniet? Dāmas. Man ne, viss nevar ziniet. Bet ja ziniet, tad ziniet līdzi. Sastopās mākslā Kulakovs un Beņbaums. Un šis skaņdarbs nākošais, ko mēs dziedāsim, ir Jūra atbilde Beethovenam. Oda Brieta. Būtībā tēma tā pat, kas Ivanta Kaliņa dziesmā un Veidenbaum dzējā jau ziediem rotās bļaus. Tieši par to pašu stāst. Lai rūpes ar sumjas no savu, prieks kalna pārāk.
solo uzstāšanās noslēgumā vēlreiz iesvinot jau minētās kantātas spīti un rūtību tā teikt. Laikam! Satiekoties vienā šādā reizē, saskatījās Signe ar Mairi, un tas viss ir rezultējies ar to, ka viņi ir tagad dzīvē pāris vīrs un sieva. Mēs ļoti, ļoti par to priecājamies, un vispār šo dziesmu, Imanta Kalniņa Buram dziesmu, veltam Signe un Mairi, un visiem... Tas bija par tevi. Jā, un visiem jauniem pāriem. Thank you.
Thank you.
Kalniņš, jūs neesat zālē. Labi, sūtiet sveicienus, viņam ļoti lielus. Šis koncerts arī ir, šajā koncertā ir daudz viņa dziesmas skanējuši. Un arī mūsu lielā maestro Raimonda Palu dziesma, kā nu iziedāsim koncertu pēdējā dziesmā. Ne? Tautas acis Raimonds Pauls, jo skanēja iepriekš, un šī dziesma, man liekas, ir ģeniāla. Es jau teicu, Lindiņ, tava mamma neaizved man ekskursijā uz Staburagu. Es tad biju maziņa skolā, sāku iet, nesanāca kaut kā. Žēl, bet būsim domās ar saviem vectēviem, vecmāmiņiem, un būs jau labi. Thank you.
kopā būt. Satikties, lai pagodinātu valsts pastāvēšanu. Tik vienkārši pirmsīgas mūsu kopīgajai brīvībai, tik ietilpīgas un katram svarīgas. Klāt, baudu, galdot un kopā būt. Un mīlestība neveiksies nekad. Diemžēl sieviešu kora aija 25 gadu jubilejas koncerts gan ir izskanējis. Un tādēļ šobrīd es aicinu šeit arī dažus sveicējus, kuri vēl nav pagūši to izdarīt. Paldies visiem sveicējiem, kuri jau pagūja koncertu laikā. Es aicinu šeit mūsu lielisko diriģenti, Liepājas kora aprīņķi un vispārējo latviešu dziesmas vēl, kur izdarīja Ilze Valci. Ilze, lūdzu, tev vārds! Un vēl burvīgāk ir klausīties, ka
kad to ledus kalnu saskal 9 gabalos, un viņiem nenau kā nav bail. Bet jūs, meitenes, nebaidaties. Jūs ejat stikla kalnā ar savām sudraba balstīm, ar savām eņģeļu kleitām. Es jums novēlu visaugstākās virsotnes sasniegt. Un man ir bijis tas prieks turēt jūsu rokas. Tad, kad jūs esat gājuši cīņās ar visām Eiropas valstu korīm, gan Romā, gan Parīzē, tad, kad jums aizrauks elpa un maz drusiņ pirms rokas, un tad, kad guntai jāiet ārā, žūrijas priekšā jācīnās par vislielākām zelta medaļām. Tas nu, mans atmiņas nekad neizdzisīs, un es jums novēlu daudz virsotnes sasniegt un tik tad daudz medaļas vest uz Liepāju kā līdz šim. Dzird, kā mēs to darām.
lai Toskāna saturās Airija brauc.
paldies šajos svētkos, ka atradāt laiku un iespēju būt šeit. Paldies. Atsevišķi, ko paldies, mēs gribētu vēl pateikt mūsu mīļajai Sēldai Mēncei, kuru uzrakstīja mums darbu. Kā jau es minēju programmiņā, šis ir otrais lieldarbs. Un pirmais bija 10 gadu jubilējā Zemes dziesma ar simfonisko orķestri. Toreiz vēl maestro Resnis diriģēja un fantastiski un saugus pēc tam ievū nesen balvu par šo darbu. Un mēs novēlam arī, lai šī kantā mums rakstītā iegūst kādu kārtīgu balvu. Paldies! Skaņojuma autors Andris Kontalts ir aizstājis, bet es to varu viņam arī nodot ziedustari, ka viņš ir mans kolēģis, jo viņš pienāca klasē pie manis un teica, es šo dziesmu dāvu Guntim tev un tavam korim. Vienkārši no sirds uzrakstīju šo dziesmu. Paldies tev, Andri! Lūdzu, tautas acis, jo rūpīgi mīlestība, nebeigsim